Jā, orķestris Rīgā aicina uz koncertu Klusuma dziesmas aizvestajiem, lai kopā atcerētos un pieminētu represijās cietušos cilvēkus. Koncerta saturu veidojas orķestra Rīga, mākslinieckais vadītājs un galvenais diriģents Valdis Butāns, izvēloties skaņdarbus, kas klausītājos raisīs arī gaišākas atmiņas. Koncerts notiks Rīgas domā un ir bez maksas. Vairāk pastāstīs Ilze Strēnga. Orķestra Rīga koncerts komunistiskā genocīda upuru piemiņai Klusuma dziesmas aizvestajiem 25. Marta vakarā Rīgas domā būs kā lūkšana par represijās cietušajiem. Pieminot notikums, kas skar ne tikai traģiskās lapuses Latvijas vēsturē, bet arī citu tautu piedzīvotājas ciešanas un sāpes. Tā vienas notikuma viļņa vai vairāk notikuma viļņa, kā tas ir tagad mūsdienās jau, tie jau nav tikai genocīda upuri tad, tas jau viss atkārtojās. Un līdz ar to, man liekas, tā ir tāda kopīga meditēšana. Gaišā piemiņa līdzīgi kā Ukrainā arī ir kritušie un visi, bet es domāju, ka šajā gadījumā arī atrisinājums noteikti būs pozitīvs. Doma vēlvēs atbalsosies Džeimsa Bārnsa 5. Simfonijas viena no daļām – Fēniks. Darbs diriģenta Valda Butāna interpretācijā izskanēja pirms 8 gadiem. Un ar vērienīgo opusu viņš iesāka savu darbu orķestrī Rīga. Tā nav upīte ar mazu laiviņu, bet tas ir milzīgs pasaules okeāns ar milzīgu desmitstāvīgu laineri, kas tajā plašumos peld. Tur tāds tiešām plašums un liela elpa un tāds arī ļoti dziļš tas muzika un arī ļoti talantīga instrumentācija. Koncerta programmā blakus latviešu komponista Viļa Šmīdberga sēra mūzikai iekļauta Baha Čakona. Un kamerensambļa sastāvām arī pasaulē slavenā igaņu komponista Arvo Pärto Fratres. Tas ir arī viens no tādiem ikoniskajiem un tajā pat laikā ļoti meditatīviem un tādu kaut kādu tādu arī tikai Pärtam piemītošo tādu harmonijas, pasaules harmonijas izjūtu. Kā emociju un gaišumu vods būs Jāņa Mediņa veseliskā ārija. Ja man ir jāizvēlās, tad es laikam izvēlēšos tomēr Mediņa ārija. Man tā varbūt būs mazliet sirdī tuvāk. Melanholiskais valsts varbūt ir tiešām tā ļoti daudz skanējis, bet ārija manā gadījumā, manuprāt, ir saistošāks opus. Klusuma dziesmas aizvestajiem orķestra Rīga koncerts 25. martā izskanēs 6. vakarā Rīgas domā. Koncertā ieeja bez maksas. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.